Lai veicinātu augsti kvalificētu speciālistu piesaisti Madonas novadam, novada pašvaldība lēmusi par studiju maksas un stipendiju piešķiršanu tiem studentiem, kas apgūst novadam nepieciešamās specialitātes, viena no prioritātēm kvalificētu mediķu piesaisti Madonas slimnīcai. Ņemot vērā to, ka personāls novads un arī brīvā tirgus kustība nav labvēlīgus lauku reģioniem, tad pašvaldība ir interesēta, lai slimnīcā vēl nepārtraukt nodrošināt šo augstu speciālistu esamību. Pēc slimnīcas vadības teiktā ir nepieciešams jau tuvākā nākotnē 17 augsta kvalifikācijas speciālisti un pašvaldība noteikti un stingri iesaistās par šo te problēmas risināšanu. Uz šobrīdi noslēgti divi līgumi par finansējumu piešķiršanu studiju maksas sekšanai un viens par stipendijas piešķiršanu topošajam ģimenes ārstam. Līdztekus tam arī slimnīca pati atbilstoši nolikumam maksā stipendiju no sava budžeta medicīnas studentiem 75 eiro uz rokas, rezidentam 100 eiro uz rokas, iepriekš noslēdzot atbilstošus līgumus. Cita veida sadarbība veidojas slēdzot nodomu jeb sadarbības līgumus, ka pēc rezidentūras beigšanas viņas nāk strādāt uz Madonas slimnīcu un nostrādā šeit vismaz 3 gadus. Uz šo brīdi, var teikt, tā ir sadarbība ar 11 rezidentiem, kas studē jau kādā konkrētā specialitātē un arī strādā. Viņiem ir mācība programma attiecīgi kādā universitātes klīnikā. Lielākā daļa no viņiem ir valsts budžetā. Mums ir arī ir medicīnas studenti, kas tie galvenokārt ir vietējie, kas ir arī agrāk sākuši sadarbību un jau ir diezgan agri zinājuši, ka viņiem būs noteikti speciālitāte un arī viņi strādās noteiktā vietā. Viens no tiem 4. Gada rezidents traumatoloģijā ortopēdijā Rudolfs Preiss, kurš uzsver, ka finansiālais atbalsts ir svarīgs, taču viņa gadījumā nav bijis noteicošais, lai atgrieztos Madonā. Mediķu trūkumam reģionos viņš min vairākus aspektus. Viens ir prestiža jautājums, jo visi principā rezidentūra iziet Rīgā, Da lielākoties viņi grib arī Rīgā turpināt strādāt. Tas viens un otrs, ka tomēr reģionā ir ierobežotas iespējas. Ir lietas, ko nedara un nekad nedarīs laukos. Bet sev jūs perspektīvu Madonā redzat? Šobrīd jā. Ja tā slimnīca paliek tāda, kā viņa ir šobrīd, nu ja globāli nekas tur nemainās, tad jā. Lai arī Madonas slimnīca ir pacienta iecienīta, mūsdienīga un konkurētspējīga gan darba apstākļu, gan medicīniskā aprīkojuma un prestiža ziņā, darbinieku piesaiste joprojām ir aktuāla, un tas pirmkārt tiek saistīts ar paaudžu un medicīnas sistēmas maiņu. Kādreiz pēc studiju beigām sekoja tā sauktā sadale, un jaunie speciālisti tika nosūtīti tur, kur darbinieks tobrīd bija nepieciešams. Tagad tādas kārtības nav, tagad ir brīvais darbaspēku tirgus pat pa visu jau no kopš zinām laika jau vairāk kā 10 gadus ir arī brīvu darbaspēku kustība visas Eiropas Savienības ietvaros. Otrs faktors pieaugušo specialitāšu skaits un tās augtās populārākās un nepopulārākās specialitātes. Tāpat arī jaunā likumdošana, kas ierobežo darba noslodzi, kad mediķim izdevīgāk izvēlēties to iestādi, kur tūma atrodas vēl kāda cita īstenojot darba apvienošanu. Tieši šī iemesla dēļ ar februāri madoniešiem vairs nav pieejams dermatologs, kurš reizi nedēļā brauca no Rīgas. Līdztekus tam, valstī pārejot no 4 uz 5 slimnīcu aprūpas līmeņiem, aktualizējusies nepieciešamība arī pēc citiem speciālistiem. Tās galvenās speciālitātes, kur mēs pievēršam uzmanību, ir tās saistītas ar tās, kurām atbilstoši mūsu slimnīcas līmenim ir jānodrošina neatliekamā palīdzība un speciālistu diennakts dežūra neatliekamajā palīdzībā. Un tie uz šobrīd ir internisti, pediatri, ginekologi, ķirurgi un arī radiologi. Līdztekus tam brīva šobrīd ir arī ārsta rehabilitologa un narkologa vieta. Tādēļ jau aprīlī paredzētajās Rīgas Stradiņu universitātes karjeras dienās studenti tiks informēti par iespējām un iegūmiem, izvēloties tieši Madonas slimnīcu kā savu nākamo darba vietu.